Netiklās darbības Strepkovs veids vismaz 10 gadu garumā. Faktiski vajājis šahistus dažādās valstīs, sūtījis neķītras vēstules uz viņu mājām, pārstāvētajiem šaha klubiem, turnīru norises vietām un universitātēm. Jaunākās Strepkovs sūtījuma saņēmējs bija vien 14 gadus jauns meitenes. Pēc Latvijas šaha federācijas iesnieguma 2021. gada oktobrī valsts policija ierosināja kriminālu procesu par huligānismu. Krimināla procesā nebija informācijas, ka pret nepilngadīgām personām iespējams būtu vērsts noziedzīgs nodarījums. Šis krimināla process 2023. gada janvārī tika izbeigts, jo netika konstatēts noziedzīga nodarījuma sastāvs. Tika izdalīts administratīvā pārkāpuma process par sīko huligānismu un pieņemts lēmums par naudas sodu piemērošanu personai. Plašāks komentārs par lietas izmeklēšanu un pieņemto sodu mēru valsts policija pašlaik nesniedz. No intervijas kameras priekšā atteicās arī Latvijas šaha federācija. Tā norāda, ka nevar par Strepkovu darbībām atbildēt, jo vietējās sacensībās viņš neesot spēlējis vismaz 15 gadus, un Latvijas šaha sabiedrība esot tikpat kā nezināms. Tomēr tieši Latvijas šaha federācija bija tā, kas vērsās ar iesniegumu policijā, sūdzoties par federācijas darba traucēšanu. Kā izpaudusies šī darba traucēšana no Strepkovu puses, šaha federācija nekomentē. Par diskvalifikāciju no vietējā mēroga sacensībām tā lēmus vien šonedēļ. Par diskvalifikācijas termiņu vēl tikšot lēmts. Savā atbildē Starptautiskās šaha federācijas ētikas komisijai Strepkovs norādījis, ka sūtītās vēstules neatiecas ne uz šaha spēlēšanu, ne šaha organizāciju darbu, tāpēc neesot juridiski pamatu viņu diskvalificēt. Viņš apgalvojas, ka tikai par vienu epizodu iesniegtā sūdzība būtu izskatāma. Šahistu oficiālās sacensībās var sacensties bez vecuma ierobežojuma. Lai arī Strepkovs sūtījuma saņēmējs galvenokārt bijušs ārvalstu spēlētājs, šis neilgā laikā ir jau otrais gadījums, kad bērnu un pieaugušo startēšana vienās sacensībās rezultējusies ar kriminālu procesu. Otrs šāds gadījums bija florbolā, kur par 15-gadīgu komandas biedru seksuālu izmantošanu kriminālu vajāšanā izdots pilngadīgs florbolists. Atsaucoties uz šiem diviem gadījumiem, Latvijas Sporta federācija padome rosinās diskusiju par vecuma cenzu ieviešanu dalībai pieaugušo sacensībās. Federācijas ļoti dažādas, sporta veidi ļoti dažādi, un ir jāsaprot, kāds varētu būt šis iespējams kaut kāds kopsaucējs, uz ko varētu virzīties, teiksim, šī jautājumā par šiem vecuma cenziem, ko jūs minat. Izglītības un zinātnes ministrija pret šādu ideju izturas visai atturīgi, taču atzīst, ka jautājums ir diskusijas vērts. Sporta departamenta direktors Aleksandrs Samoilovs gan uzskata, ka sportam ir jābūt iekļaujošam, bez sadalījuma vecuma grupās. Jā, bet mēs arī paskatoties olimpiskās spēles, mēs redzam, ka ļoti daudz jaunu sportistu jau izcīna olimpiskās medaļas, un līdz ar to tagad mēs pateiksim, ka viņi nevar startēt, un mūsu, piemēram, mūsu kaimiņu lietuviešu piemērs gan peldētāja jauna, kas bija olimpiskā čempiona, gan tagad breakdance ar sudraba medaļnieci, nu tad vienkārši pasakiet, ka tiem sportistiem, ka viņi nevar piedalīties pieaugušās sacensībās, tad viņam nebūtu tas olimpiskās medaļas. Šaha specifika paredz spēlēšanu arī digitālajā vidē, kas vairo riskus jaunajiem šahistiem nodibināt nevēlams kontakts ar nekrietnu motīvu vadītiem pieaugušajiem. Latvijas šaha federācija pati gan neplāno noteikt vecuma ierobežojumus un veikt kādas citas preventīvas darbības, jo neuzskata, ka šaha vide kā īpaši piesaistītu varmāks. Raimonds Rudzāts, Sergejs Sergejevs, Latvijas televīzija.